Nu, mēs sajūsminājāmies par tiem viesnīcu vedējiem. Tagad mēs paši brauksim ar tādu lejautu pludmali. Šis ir tā kā zāles pļāvēja braukt uz pludmali. Es ceru, ka viņš māk braukt, jo tas ceļš. Te ir tāds, ka es tūris būtu bēl būt man. Draugi, nav labi. Es aizmirsu peltšortus paņemt līdzi. Tik stūgi. Man šorti stāv kaut kur mājās šobrīd. Reku stāv. Tā no rīta viss gatavoju. Pats par savajām pilnīgi aizmirsu. Līdz ar to man ir opcija vai nu sēdēt krastā un nekad neiet peldēties. Otra opcija ir iet skinny dipping, bet šeit tas nenotiks, jo te ir pārāk daudz cilvēku. Vai iet apenēs. Mēs ar mammu dodam 11 no 10. Šeit ir ļoti forši iet iekšā, jo šeit nav liela durstīgā. Maņi! Lilita saka ļoti līdzīgi. Ļoti patīk, ļoti paudāmi. Ūdens ir ritīgi forši un interesanti, ja dziļāk peldi, jo kaut kā siltāks. Un tad ir šī kļūt par pludmali, kurā es nekad neieeju. Tas būtu reāli bēdīgi. Bet zin kā, nu iet apenēs peldēt, tad ir tik daudz cilvēku. Mēs parasti smējāmies par Rīgas jūrmalu, kur tu vienkārši guli tā, ka tev svešinieki guļ klēpības mazē, jo viss ir tik ļoti tuvi viens otram. Un šitien ir tāda pludmali, bet es arī redzu, kāpēc. Still nav, nu tāpat nav vienkārši. Bet apenēs. Nē, nu, zin kā, man jau te neviens nepazīst. Lētās primāri kārpenes modas šovs izgājiens Walk of Shame Horvātijas pludmalē. Ir maza paradīze zemes virsū. Jā. Internets, kā minēja, ka te kaut kur blakus esot tādas slapenās mazās pludmalītes. Tadien, kāds braucot ar stupu, visam nejauni ieraudījām. Vienīgais iespēja, kā šeit piekļūt, ir ar kaut kādu peldlīdzeklu atpeldot. Jo apkārt viņi ir tikai klīns, kaut daudz metrs augsts. Labākais atvainājums, kas man vispār ir bijis. Siltums ir perfekts, ūdens ir perfekts, skati ir ļoti labi. Rītīgā emocija. Šajā tepiešu publikā jūtās, ka mēs būtu vienīgi uz šīs salas. Mēs varētu visu laiku peldēt, pietrūt kaut kādu ananāsu kokus, vai es nezinu kaut kas tāds. Ači, wait. Nu, tur kāds nolauza to bomiķi. Te jau tā ir vienmēr pilns un vienmēr jāgaida rindā, lai tiec iekšā tajā stāvvietā. Un tad vēl kāds vienkārši ieparās un atlauž viņiem barjeru. Yeah, and it works. Agrēs, viņš to neuzgāžos par šo. Te ir viens surīgi. Nekas forši, ka tur ir džeks ar pieckantnieci ātri visu novērs un pieskrūvoja apakaļ. Mēs tikām iekšā noparkojāmies. Nu, un tagad mums ir palikusi mazākā stunda. Iesim skriezi, ko to varam paspēt ieraudzīt. Meitenes jau ieraudzīja. Staigājot apkārt pa maziem veikaliņiem, viņi ierauga vienādu liemežu vārtu un viņi pasaļ un saka, interesanti, ka var dzirdēt jūru. Es visu savu mūžu novakļauk liemežu vārtu, bet jūru dzirdēt. Ja man tā bērnībā kaut kā teicina, es arī tā kā paklausies un es tikai kaut ko dzirdēju, es visu mūžu tā esmu domājis. Es saku, miļā, tu vari šitā salikt rokas un tu arī dzirdēsi jūru.
Mēs gribam aiziet pamēģināt tajā upē papeldēt. Ledaini augsts. Ar to arī bija pietiekami.